Labdien, Domofonā. Mani sauc Jūlijs, es esmu Domofona mūzikas redaktors, kā arī dziedātājs un komponists grupā Bel Tempo. Un šodien mums ciemos ir Andrejs no grupas Sudden Lights. Čau visiem. Kā tu vieti? Labi. Jā. Nevar sūdzēties. Viss kārtībā. Kā tu izmanto šo laiku? Mēs ar grupu esam tādā jaunā radošā procesā iegājuši, sākam strādāt pie jaunas mūzikas un... Jā, nu, laikam sanāk vairāk laika pievērsties tām lietām, ko kādreiz visu laiku atliku. Mm. Jā, sanācis izlasīt pāris grāmatas, kuras sen gribējies izlasīt un nostīties tad pāris filmas. Jā, un tādā ziņā, protams, viss ir forši, bet, nu, skaidrs, ka šis ir arī tāds, nu, jau tāds pārbaudījums, jā, tas ilgais laiks prom no... publiskās telpas, jā, tā varētu teikt. Man ir atzīšanās, var cikot ir tā, es vairākus gadus pavadīju ārzemēs, un es tikai kaut kad pēdējā gada laikā esmu sācis iedziļināties latviešu mūzikā, un tad es uzanāju par jums caur Elizabeti Gaili, kas man ir laba draudzina, es arī esmu vienkārši rakstījis kopā, un man jāsaka, ka es biju ļoti patīkami pārsteigts par jūsu mūziku, tiešām, es tā kā, nu, es klausījos un es domāju, kas tie bija džekiem. Prieks dzirdēt. Jā, un man arī bija interesanti uzzināt, ka tu spēlē grupā ar brāli. Jā, viņš ir, jā. Ka jūs uzaugāt muzikālā ģimenē? Ka... Nu, jā, māma bija tas, kā lai saka, viņa bija mācījusies bērnībā mūzikas skolā, un no viņas bija tā muzikālā puse, un mēs patiesībā, tas viss sākās ar to, ka mēs mācījāmies mūzikas skolā. Jā, klasiskos instrumentus, ko es daru joprojām. Joprojām mācies? Vai... Joprojām mācos, joprojām, jā, tas ir vēl viens paralēli mans darbības lauks, paralēli grupai. Un jā, nu, no sākuma tā vienkārši tā grupas lieta kopā ar brāli, tas bija, nezinu, tāds vairāk tā kā hobijs, jā, nu, tā bija interesanti. Un arī tajā pašā laikā stilīgi bija, ka tu māki uzspēlēt ģitāriņu, uzdziedāt, un vienā brīdī sapratām, ka tas ir tas, ko mēs gribētu nodarboties, tā pa īstam, pa nopietno, un jā, tā tas sanācis. Bet nu nevarētu teikt, ka mēs esam kaut kādi tur super mūziķi dinastija, protams, ne. Nu, dinastijas vienmēr kaut kur sākās. Nu, tieši tā. Varbūt tas sākās arī jums. Varbūt tas ir tas sākums, jā. Jā. Kādā vecumā jūs sākāt rakstīt mūziku? Vai jūs sākāt rakstīt, vienlaicīgi kopā, vai tu atsevišķi un te brālis pieslēdzās? Nu, man jau liekas, ka es kā vecākais biju, man liekas, ka tas pirmais, un tad brālis gribēja arī tajā visā piedalīties. No sākuma likās, ai, nu, ko tur tas sīkais, bet pēc tam es sapratu, ka mēs varam viens otram daudz kā palīdzēt un, jā, tas vecums bija, nu, es nezinu, tas bija ap 2012. 11. Gadu, kad mēs nopirkām pirmo ģitāru. No sākuma tā bija viena uz mums abiem. Nu jā, es tajā lietā joprojām esmu tāds, tā, kā saka, autodidakts, bet brālis jau ir to lietu mācās jau profesionāli, mūzikas akadēmijā, klasisko ģitāru. Nu jā, un... Tā pa to pašu laiku arī tapa kaut kādas pirmās, nu jau tādas nopietnākās dziesmas. Nu, protams, bija kaut kas bijis jau pirms tam, tur tā nenopietni grāpstoties ap klavierēm, bet jā. Es tieši gribēju prasīt, cik tev gadi? 22. 22. Tad jums bija 12-13 gadi, kad jūs sākāt rakstīt, vai ne? Nu jā, varētu tā būt, jā. Okay. Jā. Agrīt nu, pusauģi. Jā. Gadi. Tas ir baigi forši. Jā. Kas bija pirms Sudden Lights? Jūs vienkārši tāpat tās ierakstījāt mājās? Nē, mums bija tāda, patiesībā jau agrāk bērnībā, vairāk tāda spēlēšanās grupa, kad mēs dzīvojām vasarās laukos, mums bija tāda grupa Dīķis. Un nu, tās bija vairāk tāda sākstīšanās, kaut kas tāds ietekmējoties no, teiksim, tādām grupām kā Reigani, vai, nu, uz to pusi tāds vairāk joku dziesmiņas, un ar to mēs kaut kādā vienā brīdī sākām to tā ļoti, ļoti nenopietnā formātā ierakstīt, tad telefonos, kaut kādas tur dziesmas, kaut kādas taisīt pat albumus, nu, jā, un tur arī mēs tieši ar brāli sākām to darbību, un savukārt tas Sudden Lights izauga vairāk no tās, mūzikas skolas vīdes, jo tur es satiku gan Kārlu Vārtiņu, basģitāristu,
tāpat arī Mārtiņu, un mēs tur kopīgi, tā teikt, tusējāmies pa gaitaņiem, un jā, nu tā kaut kā vienā brīdī bija tas sudden lights, tas sākums, kur, kas bija vairāk mūzikas skola, es ar saviem draugiem, un tad brālis, tas vienkārši vienā brīdī sagāja kopā, nu, jā, tā varētu teikt. Vai mēs varam kaut kur noklausīties dīķa dziesmas draugiem LV mūzikas? Man liekas, ka vienu, tas jau bija laika atpakaļ, es vienā tādā, man uznāca tāds kauns par to, un es man liekas, ka to visu izdzēs. Jā, bet es nezinu, es ceru, ka tas kaut kur ir palicies, jo tagad man pašam būtu interesanti paklausīties, kas tur tāds bija interesants. Jā, jā man arī draugiem, man arī bija grupa sen apakaļ, nu, arī skolas draugiem uzsākām kaut kādu blic, un kaut kad nesen, man draugs teica, ka viņiem vēl ir savus draugiem LV profilus, un es teicu, nu, davai parādi, es nebija bijis tur iekšā ļoti sen. Un es noklausījos, mēs ierakstījām kādas 15 dziesmas, un es noklausījos to labu. Tas ir nopietni, Tik briesmīgi. Bet, nu, tā kā arī interesanti paskatīties, kur tu sāki, un kur tu esi tā kā ticis, un kā tu esi attīstījies un mainījies. Bet pastāsti par tām agrākajām, tā kā sudden lights, nu, tiem laikiem, kur jūs mēģinājāt, kā tas viss uzsākās, jā, pirmais koncerts un tādas lietas? Mums bija tāds bišķiņ savādāks sastāvs pašā sākumā, un tas sākās tiešām tajā pašā Pāvila Rijana mūzikas skolā. Mārtiņš bija vienīgais man zināmais bundzinieks, līdz ar to viņš bija automātiski pieņemts grupā, un mēs mēģinājām vienīgajā vietā, kur mums bija pieņemts bungs, tā bija mūzikas skolas bunga klasīte, un mums tā pa kluso tur čabinājāmies, kaut ko tur bija klavieris, un man liekas, ka pat bija kaut kādi diezgan švaki mikrofoni. Nu, vienmēr sakot, tāds ļoti, ļoti liels undergrounds. Nu DIY. Pilnīgi nekā nebija. Viena tā pati akustiskā ģitāra. Jā. Un tad jau uzradās viena elektriskā ģitāra un kombīts. Un tad jau tas tā nopietnāk notika. Tad mēs tur tā, jā, pa to bungu klasīt kādu, man liekas, gadu dzīvojāmies pa brīvdienām, pa vakariem, kaut kā tā. Jā. Un, jā, un pēc tam jau... Tad, kad mums tas sastāvs nostiprinājās, tad jau mēs sākām vienu brīdi, mēs vienkārši īrējām telpas, un tad mums ļoti, ļoti paveicās ar to, ka Kārļa Vārtiņa mamma strādā privātajā vidusskolā Patnis, un tur mums ilgu laiku mēs par brīvu mēģinājām, jā, un tāda arī bija tie paši sākumi. Mm-hmm. Un kāds bija jūsu pirmais koncerts? Jūs to atceraties? Oh, jā, mēs patiesībā, tas, kad mēs pirmo reizi apzinājāmies to, ka mēs jau esam kaut ko izveidojuši, ka mums ir grupa, tas bija tajā pašā mūzikas skolā bija izlaidums, un mēs kaut kā vai uzprasījāmies, vai es pat īsti neatceros, kā tas tika sarunāts. Mēs nospēlējām kaut kādas divas dziesmas, vienkārši coverus, ļoti briesmīgā sastāvā, mums nebija mikrofona. Es vienkārši biju bungas, mēs iznesām tur vestibilā bungas. Bāzes ģitāra, man liekas, pat nebija. Un viens sintezātori ar tādu maz šitādu izmēru tumbiņu. Un es tur mēģināju tās bungas pārbļaut. Un ko mēs tur spēlējām, es pat neatceros. Man liekas, tā bija mana dziesma, Kaupera. Un vēl kaut kas bija angliski, bet nu, tiešām es neatceros, kas tas bija. Un tā bija tāda pirmā uzstāšanās. Bet nu jā, tas vēl bija tāds pavisam nenopietns, tāds vairāk izklaides pēc. Bet pirmais mūsu koncerts, es patiesībā neatceros. Tas noteikti bija kaut kāda skolu balle vai kaut kas tam līdzīgs. Nu kā jau visiem sākumā. Jums pirmais albums priekšpilsēta iznāca 17. Yeah. gadā, vai ne? Yeah. Pastāst par to albumu un kā jūs rakstījāt tās dziesmas, kad jūs sākāt rakstīt? Kāds bija tas process? Jā, tas pirmais grūdienis tam albumam bija tāds konkurss, es nezinu, vai joprojām viņš ir pirmā plate, kas ir pirmās ģimnāzijas konkurss vienkārši grupām katru reizi gadā. Un, jūs mācījāties pirmajā ģimnāzijā? Mans brālis mācījās pirmajā ģimnāzijā un uz tā laika bāzģitārists, kurš gan vairs nav ar mums kopā. Jā, un tā mēs izlēmām pieteikties. Tur vienmēr ir balvā ieraksts vienas dziesmas. Un man liekas, ka jau iepriekšējā vasarā mēs bijām, tas bija laikam 14. gads, mēs bijām uzrakstījuši dziesmu Tik savādi, kas arī mums tāds oficiāli pirmais singls. Un ar to mēs pieteicāmies, mums izdevās uzvarēt un tad nu, mēs beidzot tikām pie savu pirmā profesionālā ieraksta. Un ar to arī sākās tas viss albums. Tad mēs no sākuma plānojām rakstīt EP. Un
Jā, un tas bija laikam ap 15. 16. Gadu. Mēs sarakstījām kaut kādas vēl 5 dziesmas, laikam kopā bija 6, bet tad beigās mēs sapratām, nu, kāpēc neuztaisīt albumu, ja mums bišķiņ vajag pierakstīt klāt, un būs jau desmitnieks. Un, jā, un tas viss patiesībā, tas lielākā daļa tapa tajās mūsu, nu jau tradicionālajās radošajās nometnēs katru gadu vasarā. Mēs satiekamies pie mums lauku mājā, Tāles pusē, un tur viss tā maģija notiek. Vienkārši aizbēgat no cilvēka, no sabiedrības. Jā, jā, jā. Tas man liekas baigi palīdz. Es zinu, ka ļoti daudz grupas to dara, daudz mūziķi. Nu jā, un tā mēs arī to izmēģinājām, un patiesībā lielāko daļu arī no otrā albuma mēs uzrakstījām šādā pat veidā. Jā. Otrs albums iznāca pagājušā gada 19. gadā, pareizi? Jā, jā. Un pēc albuma izdošanas jums bija tūra, vai jums bija arī tūra pēc pirmā albuma? Nē, pēc pirmā albuma mums bija viens koncerts Dailē, mūzikas namā Daile. Jā, un tas mums šķita tā likumsakarīgi, ka ir jāiet tālāk, jāpamēģina, kā tas ir, vai mums tas būs spēkam, jo, protams, mums bijām kārtīgi nobijušies par to, kā tur viss sanāks, bet viss pagaidām ir bijis kārtībā. Jā, un tas līdz tam bija lielākais jūsu koncerts, jā? Tas Dailes koncerts, jā, tas bija pirmkārt pirmais mūsu pašu rīkotais, jo līdz šim mēs bijām tikai piedalījušies, kur mūs uzaicina, kādos festivālos vai pilsētas svētkos un tā tālāk. Un pirmo reizi pašu spēkiem kaut ko noorganizējām. Jā. Labi, jūs izdevāt to 17. Gadā un tad divus gadus vēlāk izdevāt jaunāko albumu. Jā. Ko jūs darījāt jūs divus gados? Kad jūs sākāt strādāt pie nākošā lielā meistarstiķa? Nu, kā es jau teicu, mums tās radošās nometnes bija katru gadu, un viņās tur tā par mainīgām panākumiem, dažreiz 3, dažreiz 4 dziesmas, dažreiz pat 5, nu, tā kā kuro reizi, un jā, nu, tā ir sanācis, ka viņas vienkārši krājas tās dziesmas pa tam maziem daudzumiem, un tad, jā, un tad, bet to otro albumu mēs jau apzināti, kad mēs ķērāmies klāt, mēs jau apzināti ar katru dziesmu mēģinājām viņu veidot kā vienu veselumu, atšķirībā no pirmā albuma. Un es laikam teiktu, ka tā arī ir tā galvenā atšķirība starp šiem albumiem. Nu jā, un tos divus gadus mēs tā samērā pasīvi rakstījām, un tad tas pēdējais pusgads bija tāds ļoti, ļoti nopietnā saspringšana par to. Nu, kā jau tas mēdz būt visbiežāk. Jā. Es noklausījos abas albumas pēc kārtas, nu, secībā. Sākot ar pirmo. Jā. Un īstenībā var dzirdēt to, ko tu saki, ka tas pirmkārt tā ideja kvalitāte, bum, vienkārši milzīgs leciens uz augšu, maliču, tā kā tiešām ļoti forši. Kāds ir pēdējā albuma tas kopsaucējs? Kas ir tas pamatmotīvs? Kopsaucējs īstenībā, jā, daudzi mums jautāja, ko nozīmē tas nosaukums, kas tas ir. Un patiesībā tā pamata ideja visiem tiem tekstiem un arī muzikāli, tā bija domas, kas neļauj gulēt vai kaut kādas domas, kas nepameta prātu. Un tas patiesībā, jā, tā arī tas, viņš savā ziņā pat ir kaut kādā ziņā tāds koncepta albums. Vienkārši dažāda veida domas, par ko es, kā teksta autors, bieži domāju, un mēs kā grupa, un mēs kā cilvēki, par ko mēs domājam. Jā, un tādā ziņā viņš varbūt pat sanāca tāds diezgan filozofisks, tas nav tāds parastais vidējais pop albums, vidējais aritmētiskais, kas ir. Jā, nu tur tāds nedaudz savādāks tēma loks, bet manuprāt, tas ir svarīgi nevis tēlot kaut kādu ideālo pasauli, kur viss ir super skaisti, bet runāt arī par nopietnām tēmām. Nē, protams, balīte un prieks un mīlestība, tas viss ir baigi forši, bet jā, nu man tas ir un bija svarīgi arī rakstot šo te otro albumu. Nu jā, un kā nu mēs līdz tam nosaukumam nonācām, patiesībā mums bija visu laiku ilgi, mums bija tāds cits darba nosaukums, kurš mums ne īsti visiem līdz galam patika. Kāds bija?
Darba nosaukums man šķiet bija troksnis manā galvā. Man liekas, tas ir arī vienā dziesmā, ir tāda rinda. Bet, nu jā, tas bija tieši tāds, tieši pateikts tas kodols. Jā. Troksnis manā galvā. Tas ir kaut kas, kas man nedod mieru. Kaut kas, kas nepāriet. Un, jā, un tad mēs, man liekas, tieši ierakstot to tagadējo titulu dziesmu. Vislabāk ir tur, kur manas nav. Džeki jautāja, nu kāds tad būs nosaukums šitai dziesmai? Nu, es teicu, laikam jau vislabāk tur, kur manas nav. Un tā nu beigās mums visiem viņš iepatikās, un tā nu viņš kļuva par, par titulu dziesmu, jā. Kāda ir tā power dinamika jūsu grupā? Kā jūs rakstat dziesmas? Vai nu, kāda ir tā notikuma secība? Jā, dziesmu rakstīšana mums notiek, kā, es nezinu, vai tas ir tāds tradicionāls ceļš, bet mēs atnākam katrs ar kaut kādu nelielu motīvu. Mums tas ir, nu, pašā sākumā patiesībā to darījām mēs ar brāli vairāk. Mēs kaut ko mājās uzģemojām, izdomājām, un tad jau atnācām ar tādu bez mazvai gatavu dziesmu. Tur, nu, bez mazvai katrs tikai izdomā savu partiju un laižam ierakstīt. Bet jau no otrā albuma rakstīšanas procesa mums jau ir tāda, nu, katrs jau grib kaut ko no sevis pateikt, un tādā ziņā Mārtiņš un Kārli abi ir arī ļoti iesaistījušies tajā procesā daudz, daudz vairāk nekā kādreiz, un man par to ir prieks, jo, nu, tad tas ir tāds vairāk, vairāk mūsu kopprodukts. Un, jā, patiesībā kopš pašām pirmajām dziesmām arī vairs nav bijis tā, ka, ka teiksim, es vai kāds cits atnāk ar gatavu dziesmu, un tad mēs tikai tur pieliekam tur katru savu partiju, jā. Kopš tā laika mēs atnākam ar kaut kādu patiesībā bieži vien vienas takts motīvu vai kaut kādu iedomātu melodiju vai kaut kādu pat dažreiz basa partiju vai ģitāras rifiņu. Un no tā tas viss kaut kā attīstās. Mēs mēģinam džemot, mēs, protams, mācāmies. Mums nav tāds, kā lai saka, tehnisks skills. Jā, nu, tieši uz džemošanu, uz improvizāciju, bet mēs to mācāmies, un patiesībā šķiet, ka arī mēs kļūstam labāki tajā, nu, kā jau tas mēdz notikt. Vai jums kādreiz ir tā, ka jums ir kāda ideja instrumentāla, bet tā ideja tik sarežģīta, ka jūs nevarat pat nospēlēt sākumā, un tad ir kā laiks, līdz kamēr jūs tā kā iespēlēties. Man tā kādreiz ir, ka man ir, es esmu atradis kaut kādu skaņu, bet viņu nospēlēt ir baigi sarežģīta, un tad man ir... Kā tu domā, tu viņu atrodi? Atrodi kaut kā lēnām. Tā ļoti sadalīta, yeah. Nu, haus, un tad, bet tu dzirdi, tev ir tā skaņa galvā, un, un tad tev vienkārši jānoslīpē, nu, vienalga, kas tas būtu. Ģitāra partija, tu pats arī spēlē ģitāru, vai ne? Es spēlēju, jā. Pro tādā amatieru līmenī. Jā, nu, ritmi ģitāru. Nu, tā, nu vairāk, jā. Un brālis ir vairāk pie... Jā, protams, soli. Jā. Ko, tāds dziļāks jautājums, ko tev sniedz tas... dziesmu rakstīšanas procesi? Jā, tas ir ļoti labs jautājums. Paldies. Lūdzu. ko man sniedz dziesmu rakstīšanas procesi? Nu, pirmām kārtām tieši tas kop process man vienkārši sniedz kaifu. Tas ir, tā ir baigi labā sajūta, ka jūs tur sēžat četratā studijā ieslēgušies, un visu laiku mums bieži vien tā ir bijis, ka mēs uzsēžamies uz kaut kā un nu, neiet uz priekšu. Mēs domājam kaut kāds risinājums, kā tur attīstīt kaut kādu ideju, un galīgi neiet. Un tad kāds pasaka, varbūt ieliekam šitā un aiziet. Un tā ir, man liekas, visforšākā sajūta. Mēs saliekam to formu apmēram, izspēlējam cauri, un tas ir tas, jā, un tā ir tik laba sajūta. Tu esi... kaut ko pirmo reizi dzirdējis, un pašiem ir tāds prieks par paveikto, un tad mēs ejam, tā teikt, ārā, un visiem tāda eiforija, viss tā klusē. Man liekas, tas ir tas pats pirmais, tas vienkārši radīšanas prieks, vai pat ne radīšanas, vairāk tāds spēlēšanas prieks. Un, protams, vēl tā ir, vairāk runājot tieši par tekstiem, tā ir tāda kā paša izzināšana. Jā, un, es domāju, ka tur tas, tā atbilde ir kaut kur pa vidu, kaut kur līdzsvarā starp to. Starp to vienkāršo baudu, prieku. Un, jā, un arī no otras puses tāda vairāk domāšanas procesa. Tu kaut kā vairāk iepazīsti sevi, jo ikdienā jau pa tādām lietām nedomā. Jā.
Tā, tagad tu raksti dziesmas, kas tev nāk pirmais teksts vai mūzika, vai tas mainās? Nē, man nāk mūzika. Jā, un tas... es zinu, ka ļoti daudz raksta tekstus pa priekšu. Man tas liekas kaut kā... Nu, es laikam vienkārši sevi neuzskatu par dzejnieku. Es vairāk rakstu, tā teikt, vajadzības dzīts. Jo man parasti tā ir kaut kāda ideja, par ko, un tad es meklēju, kā to izteikt. Man nav tā, ka man nāk vienkārši... Es zinu, ka, piemēram, tādi no vecajiem džekiem, pasaules džekiem, es zinu, ka, piemēram, Pols Makartnīs raksta visu uzreiz. Es vienkārši nespēju to iedomāties, kā tā var. Tu raksti ne tikai melodiju, bet jau vārdus uzreiz. Nu, tas ir kaut kas īpašs. Bet, nu jā, man tas ir vienmēr bijis mūzika un tad teksts. Jā. Un vai tas, ka tu raksti mūziku pirmo, palīdz tev izdomāt tematu? Jā, patiesībā jā. Nu, es, tas, ko man tā, kādas asociācijas man tā mūzika rada, tas man pavisam noteikti, jā, tas ir nenoliedzami. Jā. Tagad tu klausies, kādu mūziku tu klausies ikdienā vispār? Es visu kaut ko klausos, es laikam esmu tādā ziņā tāds diezgan, man pirmkārt, tīri profesionāli ļoti daudz sanāk saskarties ar akadēmisko mūziku, ar klasisko mūziku. Tas ir viens tāds segments, bet jā, es klausos, man nav nekāda problēma paklausīties tādu kārtīgu pop mūziku. Jā, bet tajā pašā laikā starp manām mīļākajām all time mīļākajām grupām noteikti ir Radiohead. Man bērnības mīļākā grupa Prāta Vētra, kas joprojām arī ir viens no tādiem iedvesmas avotiem. Vēl tāds milzīgs iedvesmas avots ir Beatles, kas vispār, man liekas, ir tādā ziņā neizsmeļami, tur vienkārši ir tik daudz visa kā, tik piesātināts. Laikam tā, no tāda viedokļa, tā ir vienīgā grupa, kur man nekad nav bijis tā, ka man ir, nu, viss ir pa daudz. To vienmēr var paklausīties. Tātad, ja tev kāds prasīti, ja tu būtu salas un tu varētu izvēlēties vienu mākslinieku, ko klausīties? Vienu mākslinieku? Tas ir baigi grūts jautājums. Man jāatzīst, ka man tie būtu Rolling Stones. Rolling Stone? Jā, tāpēc, ka viņiem tā kā 20 plus albumi, visi ir nedaudz savādāk. Nu, tur ir daudz, jā, taisnība. Tādā ziņā Beatlesiem ir, cik viņi ir, kādi 10, 11, jā, laikam. Jā. Nē, nu, tur ir daudz, bet, nu, tas ir grūts jautājums, jo tādā tīri sentimentālā ziņā tā Prāta Vētra, tomēr tas ir, nu, tā man bija tāda kasete, kad man bija 6 gadi, tā bija tā izlase viņiem bija. Un tas ir reāli pirmā man personīgā mūzikas klausīšanās pieredze. Es neko iepriekš nebiju klausies, es biju mazs puika bērndārzā, un es biju atradis kasešu plējeri, un es laidu to Prāta Vētru uz riņķi. Bet, nu jā, protams, tā tīri muzikāli, tas Beatles nenormālais ieguldījums, tas, kā viņi pārvērta to mūziku un tas, kā viņi paši ir attīstījušies pa tiem 10 gadiem, ko viņi kopā spēlēja. Es laikam teiktu, jā, es ņemtu Beatles diskogrāfiju sev līdzi. Kā jūs esat mainījušies kopš tu domā, pirmsākumiem? Kā cilvēki? Kā cilvēki? Kā grupa? Es nezinu, tā kā cilvēki, man jau laikam liekas, ka mēs tomēr esam tie paši. Jā, bet varbūt, ka tā nav. Varbūt tā tikai liekas. Nu, tu jau tā nevari pats sevi no malas kārtīgi novērtēt. Bet kā grupa, es domāju, mēs pavisam noteikti esam kļuvuši atvērtāki uz eksperimentiem. Jo patiesībā tas arī bija tas pirmā albuma ietekmē. Tas otrais albums iznāca tāds drusku, es neteiktu, ka viņš ir eksperimentāls, bet priekš mums viņš bija eksperimentāls. Un otrais albums, ja? Jā. Un tas tieši nāca no tā, ka tajā pirmajā albumā mēs samērā pieturējāmies pie tādām stabilām vērtībām. Tas bija kaut kur mums tāds dzirdēts ietekmes. Un, nu, vairāk tas bija tāds, vai mēs varam tā uztaisīt, vai mēs varam tā uzrakstīt dziesmu, vai mēs varam tā nospēlēt. Un
Jā, un mums vienkārši tajos divos gados, starp pirmo un otro, mums palika garlaicīgi vienkārši viņus spēlēt. Un tāpēc mums bija nepieciešams kaut kāds jauns hypes par to visu. Jā, un pašam arī interesanti. Nu jā, un es domāju, tieši tas ir tas mudinājums, kas mums lika meklēt, arī klausīties mūziku un meklēt kaut kādus neparastākus veidus, kā spēlēt. Jā, un es domāju, ka tas ir galvenais, kas mūsos ir mainījies tieši muzikāli. Es zinu noteikti tīri muzikāli, kā ģitārists Audis, mans brālis. Tas ir nenoliedzami, jo viņš to mācās profesionāli to lietu. Bet nu, es domāju, ka tas ir arī attieksmes jautājums, jo pirms tam tas bija tāds vienkārši hobija līmenis, bet tagad mēs darām visu iespējamo, lai tas varētu būt mūsu darbs, lai tā varētu būt mūsu nodarbošanās. Jā, tāds ir lielais sapnis. Un es domāju, tā ir tā galvenā atšķirība starp mums toreiz un starp mums tagad. Mm. Vai jūs... Man šeit, ka daudziem pat dziesmniekiem viņi reizēm nesaprot, ka kādreiz tev jāskatās uz sevi kā uz biznesu. Tev ir, ir kaut kas jāsaprot no tām lietām. Ko jūs iemācījāties no tā aspekta, kad jūs paši menedžējāt visu un bukojāt savus končus? Tādā karā. Vai tas bija nu, tāds šoks? Vai, ka jums nē, bija... nu, tas patiesībā bija šoks, jo tad, kad tu tās pašā sākumā ienāci, tev liekas, ka būs viss baigi labi, tu uzrakstīsi baigo hitu un tu spēlēsi stadionā, tā teikt. Nu, tā tas nenotiek, tā tas nenotiek. Un, jā. Nu jā, protams, tas ir biznes un agri vai vēl tas bija jāpieņem, ka tas ir biznes un mums tā mūzika, ko mēs gribētu uztvert kā mākslu, tajā pašā laikā ir arī prece, kas ir jāpārdod. Un nu jā, es laikam grupā esmu tas, kurš vismazāk par to domā, par to uztraucas, bet man ir paveicies ar maniem grupas biedriem un arī ar mūsu menedžeri, kurš tieši skatās no šī aspekta. Ok, ir forši, bet kā mēs šito pasniegsim cilvēkiem? Un man liekas, ka tas ir baigi forši, ka kaut kādā ziņā tad izveidojas arī tāds balanss starp to, ko gribam mēs pateikt kā mūziķi un starp to, kā mēs varam viņu nodot klausītājiem. Jā. Un, nu jā, es domāju, ka tajā biznesa ziņā mums ir vēl daudz, daudz ko mācīties, bet, nu, droši vien, ka kaut ko mēs jau esam arī iemācījušies. Jā. Nu, jā. Ir forši, ja ir cilvēki, kas, ja ir kāda komanda ar cilvēkiem, kas jums palīdz. Tādēļ arī, ka rakstot mūziku, bieži vien ir ļoti viegli zaudēt kaut kādu objektīvu skatu uz to, ko tu dari. Jūs pirmo albumu, kas jums producēja pirmo albumu? Pirmais albums mēs producējām viņu paši. Tieši? Jā. Nu, tas, mēs īsti patiesībā sākumā mēs vienkārši nezinājām, kā tas notiek. Mēs to visu bijām redzējuši tikai no tālienas un vairāk tikai no tādiem no gataviem produktiem. Jā. Mēs klausījāmies kaut kādu mūziku un mēs pa lielam to darījām vienkārši kā mums pašiem likās, ka ir labi. Un tāpēc, protams, tagad noklausoties to albumu, daudz kas liekas varbūt tā naivi vai muļķīgi, bet nu, tādi mēs bijām un patiesībā jau tās dziesmas bija rakstītas nevis 17. Bet jau vismaz 3 gadus iepriekš, un tas ir vecums, kad mums bija 15-16 gadi. Un jā, nu tas kaut kādā ziņā... Bet jums nebija grūtības noturēt tā kā objektīvu tā kā redzējumu, kad jūs es domāju, ka, es domāju, ka bija, noteikti jā. Bija, bet nu, katrā ziņā tā bija mūsu tāda pirmā pieredze. Mēs paši izlēmām, ka mēs gribam rakstīt albumu, un mums godīgi sakot, tajā pašā sākuma posmā mēs īsti nebijām ne pie viena vērsušies. Mēs domājām, ka mēs paši visu zinām, paši esam baigi gudrie, un... Jā, un tad mēs to visu materiālu, patiesībā pirmais, kurš mums no malas palīdzēja, bija Mārtiņa tētis, Kaspars Zemītis, un mēs jau iedevām paklausīties to. Mārtiņš jau patiesībā sākumā bija ļoti tāds kautrīgs, viņš negribēja, mēs jau teicām, nu, piezvan savam fāterim, parādi ierakstu, bet, nu jā, viņš sākumā bišķiņ kautrējās, bet tad vienu dienu viņš parādīja, un Kasparam ļoti patika, un viņš nāca kaut kādā ziņā kā tāds padomdevējs uz to atlikušo albumu rakstīšanas procesu.
Nu jā, un kaut kādā ziņā varētu teikt, ka viņš tā kā mums tā piepalīdzēja ar to producēšanu, jo viņam, protams, ir milzīga pieredze tajā. Jā. Bet nu jā, mēs sapratām, ka ar otro albumu it kā to varētu darīt paši, bet man liekas, ka tas princips sastrādāties ar kādu producentu, tas ļoti palīdz tieši tai objektivitātei, ko tu teici. Un tas dod kaut kādu skatījumu no malas. Un, protams, ka mums nācās ar Jāni bieži vien iziet uz kompromisiem, bet man liekas, ka beigās tas tā sadarbība izdevās ļoti, ļoti labi, jo viņš iedeva kaut kādu svaigu skatījumu uz to, pie kā mēs tur bijām sēdējuši tos divus gadus. Jānis, tas ir Jānis Ēšpurs. Jā, jā, jā. Jānis Ēšpurs. Ļoti forši. Tad jūs tos ierakstus veicāt pie viņa mājās vai studijā? Jā, jā, mēs to veicām viņa studijā, Sound Poets studio, man liekas, tāds ir nosaukums oficiālais. Jā, jā, un miksēja mums albumu veseli trīs cilvēki. Jā, Račīnskis, Sārnis, Krišāns Geidāns un kas mums bija trešais? Es pat neatceros godīgi sakot. Es ļoti atvainojos. Sorry. Jā, nu, jā, mums tur bija tāds diezgan ļoti steidzīgs laiks. Mēs bijām kārtīgi iekavējuši visu. Un kāpēc mēs sapratām, ka mēs ar vienu miksētāju vienkārši nepaspēsim. Bet kāpēc tā steiga? Steiga notika no tā, ka mēs domājām, ka mēs esam baigi gatavie. Un tad tas ieraksts dažādi iemesli dēļ, pieņemsim, kā salūzas dators vai visādas tādas tehniskas lietas aizkavēja to ierakstu procesu. Un vienā brīdī mēs sapratām, ka nu vairs nav labi, mēs nepaspēsim to nolikto datumu. Un tā mums sanāca iesaistīt. Bet man liekas, ka arī šajā gadījumā tas iedeva tam albumam kaut kādu vēl citu dimensiju tieši no skaņas viedokļa. Tas, ka ir trīs dažādi skatījumus to. Jā, man arī šķiet, ka ir labi, ka jūs nospraudāt datumu, tāpēc, ka ja jūs vienkārši strādājat bez kaut kāda tā kā datuma prātā, tad tas var ievilkties. Jā, nu tā tas bija arī ar mūsu pirmo albumu. Mums nebija nekas nospraust, mēs vienkārši kaut ko rakstījām, kaut kādas dziesmas krājās, kaut ko. Nu jā, un mēs sapratām, patiesībā šo lietu es pirmo reizi dzirdēju. Tu zini, kas ir ēna diena, vai ne? Nu, skolēni. Jā. Nu, man viena pazīstama meitene bija sarunājusi kaut kad ap vidusskolas laika 10. klasē pie instrumentiem uz ēnu dienu. Un tur viņa tieši stāstīja par šo pašu. Viņa pirmo albumu arī bija uzrakstījuši kaut kādā šitādā līdzīgā veidā. Un viņa bija otram albumam nosprauduši datumu pirmo reizi. Un es tajā laikā arī sāku par to aizdomāties, ka ja tev nav deadlines, tad tu neko nedarīsi. Tu mūžīgi vienkārši. Tad tu vienkārši mājā čilo. Vai tu esi perfekcionists? Kaut kādā ziņā jā. Jā? Jā, bet es nezinu, es neesmu tik varbūt... Bieži vien man patīk arī atmest ar roku, ka būs labi tāpat tās. Bet, jo man liekas, ka tas perfekcionisms, tas ir tikai tu kaut kādā vienā brīdī, un tu pēc tam to skatīsies visu citādi. Un tas, to paši es arī sapratu šī pēdējā albuma tapšanas procesā, ka tieši strādājot ar Jāni, ka tu pieķeries kaut kādam sīkumam, kas tev liekas, ka ir super svarīgi, bet tad paiet divas nedēļas, un tu noklausies vēlreiz, un tad tu īstenībā saproti, ka tas nebija tik nozīmīgi, un tāpēc laikam no tāda viedokļa es vēl laikam neesmu perfekcionists. Bet tas ir kaut kādās vairāk citās ziņās. Man ļoti patīk sakārtotība, tieši vizuāla sakārtotība. Es zinu, ka ir cilvēki, kuriem ir viena alga par to, bet man ir ļoti svarīgi, lai mums mēģinājuma telpa ir kārtībā. Lai viss... Tik reti, es to nekad neesmu dzirdējis no neviena mūziķa, kas tā kā saka. Ka... Jā, man tas ir kaut kādā ziņā svarīgi. Man ir svarīgi, lai tie vadi kaut kur nemaisās kaut kādā murskulī pa virsu, bet lai ir brīva telpa, lai katram ir sava vieta, katrs uz savu paklājiņu, nevis kaut kā tur, tā, lai mēs varam... tas ir... Tas palīdz domāt arī. Jā, man liekas, ka tas... Un arī tas process, ka tu kaut ko kārto, tas kaut kādā ziņā arī sakārto šeit. Jā, es piekrītu.
Man arī, man, nu, studijā man nepatīk, ja man bieži vien, nu, dienas beigās, kad es esmu strādājis studijā visu dienu, galds ir vienkārši nokrauts ar kaut kādām randomu lapām, kur es esmu kaut ko vai uzrakstījis vai kaut kas tāds, kafijas krūzes, tur kafijas kaut kādu nospiedumu, un tad es vienmēr tā kā dienas beigās man ir tāds tā kā likums, ka es sakārtoju to galdu, lai tā, kad es nākamajā dienā tas, tas ir svarīgi, jā. Eju strādāt, jā. Tu, tu sākumā minēji, ka tu tagad es pieķerēju pie grāmatlasīšanas, ka tu skaties filmus. Vai tu kaut kā iedvesmojies no citām mākslas formām, no literatūras, un vai tas atspoguļojās tavā mūzikā kaut kā? Jā, noteikti. Bet, nu, droši vien, ka es nevarētu teikt, ka tas ir, tā ir tieša ietekme. Uh-huh. Bet pavisam noteikti tieši ar pēdējo albumu tapšanu es... Patiesībā pirmo reizi bez piespiešanās, nu, respektīvi, tā nebija obligātā literatūra, pirmo reizi es sāku lasīt dzēju. Ok. Dzēju. Es nekad, es dzēju līdz šim biju lasījis tikai tāpēc, ka skolā tā vajadzēja. Latviešu dzēju, ja? Jā, latviešu dzēju. Mm. Es lasīju Čaku. Mm. Un Čaku īstenībā, jo tāpēc, ka mums tas pirmais albums bija tāds ļoti... pilsētniecisks, viņš bija par dzīvi pilsētā un tā tālāk, un tas urbānais motīvs arī Čakam ir šausmīgi svarīgs, un tas ir patiesībā pats galvenais, un tādā ziņā man viņš ir ļoti tuvs, un es nevarētu teikt, ka es iedvesmojos kaut kādā tādā formas vai valodas ziņā, bet vairāk tādā kā lai to pasaka, tādā idejiskā ziņā. Kaut kas uz to pusi, jā. Mm. Tas ir interesanti, ka tu ieminējies par tevi pilsētu, jo tas bija mans nākošais jautājums. Es pirmajā albumā Ritī, kur jūs to, nu, priekšpilsētu, protams, ir albuma nosaukums, bet arī otrajā albumā man ir tāda nedaudz sajūta, ka tur ir tādas pilsētnietiskas tēmas. Kā Rīga, es pieļauju, ka tas viss nāk no Rīgas, kā Rīga tiek atspoguļot jūsu mūzikā? Ko Rīga nozīmē tev kā pilsēta? Nu, man Rīga laikam pirmām kārtām tā ir Pārdaugava, Āgenskalns, un man, nu, pilsēta tā ir vienkārši, nu, tai mūsdienu sabiedrībai, tas ir pašos pamatos, tā ir vienkārši liela kopdzīve mums visiem, un tas daudz ko pastāsta par mums kā par būtnēm, tas, kā mēs dzīvojam kopā, kā mēs... Jā, kā mēs pavadam to savu laiku. Un tāpēc pilsēta tas ir kaut kas vairāk tikai par mājām vai par ielām, tad tie ir arī cilvēki. Un man liekas, tieši no šī viedokļa tas pilsētas motīvs ir tik skaists, ka tā ir vienkārši tā lielā kopā būšana. Un jūs braucat uz laukiem? Rakstīt dziesmas par pilsētu? Par pilsētu. Vai jūs arī kādreiz brauksiet uz laukiem, lai rakstītu mūziku par dabu? Nu, nevarētu teikt, ka tā daba nekur nav iezagusies mūsu mūzikā, bet, nu jā, tas ir tāds, varbūt, bišķiņ cits stāsts. Es domāju, ka, man liekas, ka tad, kad tu aizbrauc uz laukiem, tev liekas, oj, cik forši ir tur Rīgā, gribētos aizbraukt. A tad, kad tu esi Rīgā, tu domā, oj, kāds būtu kaifs aizbraukt uz laukiem. Tas jau par to stāsts, par to pašu, vislabāk ir tur, kur manis nav, nu, tu visu laiku domā, cik forši ir tur. Kur mans nav. Jā. Jums līdz ar pēdējā albuma izdošana bija liela tūra pa visu Latviju. Liela varbūt ir tāds ļoti liels vārds, bet jā. Nu, jā, nu, priekš mums ļoti liels notikums. Jā. Bet jūs nospēlējāt gandrīz visus koncertus. Gandrīz. Un pēdējais, kas... bija palicis pie Hannes Perons. Jā, kāda, un es vispār man ļoti žāl, ka tas... koncīts tika atcelts, jūs bija tieši domājis iet uz viņu. Es sakoju līdzi tajā tūrējus, skatījos jūsu storijas, viss izskatījās super forši. Kāda bija tā tūra līdz tam brīdim, kad bija skaidrs, ka nu, nevarēs? Tūra bija ļoti, ļoti forša. Mums bija ļoti foršas koncertu vietas, foršas zāles, un bija ļoti forši klausītāji, un nu, patiesībā, jā, nu, tā pirmo reizi mēs aizbraucām tieši mēs paši ar savu organizēšanu. Mēs aizbraucām uz pilsētām ārpus Rīgas, un
mums tas stāsts bija par to, ka tās ir pilsētas, kurās mums ir kaut kāds, ar kurām mums ir kaut kāds sakars, tur ir cēlušies mūsu vecāki un tā tālāk. Un tāpēc, jā, nu, tur bija ļoti sirsnīga, manuprāt, bet tajā pašā laikā mēs arī paši sev pierādījām, ka mēs varam iet tālāk tieši tīri no tāda tehnoloģiskā viedokļa. Mums bija superīga komanda, joprojām ir superīga komanda, mūsu skaņotājs un mūsu gaismotājs, kas, manuprāt, arī izdarīja milzīgu darbu, lai tas viss būtu, tā teikt, iepakots ļoti foršā iepakojumā. Un, jā, manuprāt, mēs kaut kādā ziņā paši bijām pārsteigti par to, cik labi tas viss beigās sanāca. Protams, ka vienmēr ir lietas, par ko var... par ko var pateikt, varējām labāk. Nu jā, protams, ne visur sanāca nospēlēt visas pareizās nodas, bet man liekas, ka tas jau nav pats svarīgākais bet, zin, beigās. Ir arī bieži vien tā, ka tu nospēlē koncertu un tu esi vienīgais cilvēks, kas pamana tās kļūdas, ka tu paprasti kādam klausītājiem, nu, ko tu domāji. Jā, tā, protams, ka un tā ir. Un tu runā par kādām kļūdām, viņi prasīs, ko? Nu, tā kā, par ko tu runā? Jā, nē, nu, protams, ka tas nevienmēr ir pats svarīgākais, bet, nu, ja tu man jautāji, vai es esmu perfekcionists, tieši šajā tehniskā izpildījuma ziņā tur es gan esmu ļoti piekasīgs arī uz pārējiem. Es, ja es dzirdu, ka kaut kas nav kārtībā, es saku, tu vajag Džeku šito izpildīt atsevišķi. Un, nu jā, tajā ziņā es varētu teikt, ka es perfekcionists atgriežoties pie tā jautājuma. Bet, nu jā, es pilnībā piekrītu, ka svarīgākais jau ir tas tā, kā lai to nosauc enerģijas apmaiņa, vai tas vienkārši jā, labi pavadītais laiks uz skatuves. Protams, ka tas ir beigās svarīgāk par to tehnisko izpildījumu, bet man laikam tas šķiet arī līdzvērtīgi. Bez, nu, jā, droši vien. Tev ir uztraukums, ka tu kāpa skatuves? Jā. Tieši runājot par mūsu organizētajiem koncertiem, tas satraukums ir vismaz divreiz lielāks. Jā. Bet nu, nevarētu teikt, ka tas ir kaut kas tāds nekontrolējams. Nu, man tādā ziņā varbūt ļoti ir palīdzējis tieši klasiskā mūzika, jo man tur sanāk ļoti daudz reižu gadā kāpt uz skatuves. Un nu, tīri no tehniskā viedokļa, tās ir daudz sarežģītāka mūzika, daudz sarežģītāka izpildām, un līdz ar to tas noteikti palīdz tikt galā ar šādiem stresiem, jo, nu, jā. Bet, jā, bet ir bijis laiks, kad mums ir ļoti daudz vasaras koncerti, un kad tas ieiet tādā pilnīgā rutīnā, un tad tas satraukums vispār pazūda. Tu vienkārši ej un dari savu darbu. Jā, tu esi tajā zonā. Jā. Es arī spēlēju klavierus vairākus gadus, un ar klavieriem bija nu, mazliet savādāk, tāpēc, ka tu esi tur ar klavieriem, un tu skaties uz klavieriem. Zin, kā tu neesi, tā ka tev nav jādara divas lietas vienlaicīgi, tu neskaties uz cilvēkiem. Tas ir kaut kas, kas man ritī kādreiz nonis, kā, uz ko man skatīties, ka es esmu skatuvs. Bet tā ir, jo vairāk un biežāk tu to dari, jo tas ir vienīgais veids, kā tam tik pārliekam tam uztraukam. Protams, jā. Tu sākumā arī minēji, ka prāta vētra ir to kā liels alks. Nu, alki. Dzīvē un tavā mūzikas tā kā rakstīšanā. Un jūs arī nesen izlaidāt singlu ar Māru no astronautiem. Ar kādiem vēl māksliniekiem jūs gribētu sadarboties Latvijā? Es, nu, tieši Latvijā. Jā, Renčiks, tas ir skaidrs, ka jūs gribētu Renāru. Nē, nu, tas jau būtu baigi forši, bet no tādiem pēdējo gadu aktuālākiem māksliniekiem man ļoti gribētos sadarboties ar karnevāļiem, ar karnevālu jūtu. Mums kādreiz pašo sākumos ļoti salīdzināja ar viņiem, bet es domāju, ka tas ir vairāk tā fakta dēļ, ka mēs esam divi brāļi grupā un tā tālāk. Bet man ļoti patīk tas, ko viņi dara. Un man ļoti patīk tas, ka viņi nedomā, kā izpatikt visiem ar savu mūziku. Ka viņi dara to, kas viņiem pašiem patīk. Jā. Un man liekas, tas ir priekš manis, kā klausītāji, tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka tā nav vienkārši kaut kāda komerciāla mūzikas rakstīšana tikai, lai nopelnītu naudu, ka tas ir kaut kas vairāk. Jā. Un labi, nu, nobeigumā pēdējais jautājums tev ir what's next? Kur sadnulaicis kādi plāni?
kur jūs redzat sevi pēc gada, ko mēs varam no jums sagaidīt? Nu, pavisam noteikti mēs turpināsim rakstīt mūziku. Tas ir mūsu sirdslieta. Prieks dzirdēt. Reizē arī darbs. Un mēs noteikti turpināsim koncertēt. Un jā, mēs vienkārši, tas, ko es vēlētos, lai mēs varam, kā jau mēs runājām iepriekš, veiksmīgi, tā teikt, lavierēt starp to radīšanas pusi, mākslu, izpildīt kaut kādas savas vēlmes un tajā pašā laikā nonākt arī pie klausītājiem. Un, nu jā, gribētos liels koncerts, gribētos izmēģināt veiksmi ārzemēs, bet es domāju, ka galvenais jau ir palikt kopā un mūzicēt. Skaisti. Labi, bet paldies. Super. Paldies. Par superīgo sarunu. Šis bija domofons, šis ir domofons. Es esmu Jūlijs, tas ir Andrejs no Sudden Lights. Paldies, ka jūs šodien mums piebiedrojāties un līdz nākošajai reizei. Čau! Čau!